sveiki zēni un meitenes, šeit tante Liena. Šodienas stāsta nosaukums ir Apsolītie bērniņi. Atmiņas pants ir no Lūkas evaņģēlijas 1. Nodaļas 49. Panta. Tur teikts, jo varenais lielas lietas pie manis ir darījis un svēts ir viņa vārds. Vēstījums ir Dieva mīlestības dāvanas piepilda man ar cerību un prieku. Vai tava mamma un tētis ir kādreiz tev apsolījuši kaut ko īpašu, kaut ko, ko tu esi vēlējies jau ilgu laiku? Kā tu jūties, kad tas notika? Tā iespējams jutās Caharija, kad Dievs sūtīja Gabrielu, lai dotu viņam solījumu. Caharija priesteris kalpoja templī. Priesteri mainījās un tagad bija viņa kalpošanas nedēļa. Tajā nedēļā katru dienu viņam bija jāieiet svētajā vietā. Tur viņš dedzināja vīraku un pienesa lūkšanas par Dieva bērniem. Vienu dienu viņš iegāja svētajā vietā kā parasti, bet šī diena nebija parasta diena. Notika kaut kas savāds un brīnišķīgs. Caharija stāvēja pie zelta altāra. Vīraka mākonis celās augšu pie Dieva. Pēkšņi labajā altāra pusē parādījās eņģelis. Caharija bija pārsteigts un sabijies. Tad eņģelis runāja. Nebaidies, Caharija. Dievs ir uzklausījis tavas lūkšanas. Tavai sievai piedzims zēns. Jums būs viņa nosaukt Jānis. Svētais gars būs ar viņu. Viņš vadīs daudzus cilvēkus uz dzīves izmaiņām, lai tie būtu gatavi satikt to kungu. Caharija nespēja noticēt tam, ko viņš dzirdēja. Viņam un viņa sievai Elizabetei nebija bērnu. Daudzus gadus viņi bija lūguši pēc bērna, bet tagad jau viņi bija par vecu. Cilvēkiem tādā vecumā vairs nedzima bērni. Kā lai es zinu, ka tas, ko tu saki, ir patiesība, viņš jautāja. Mēs ar sievu esam par vecu, lai dzemdētu bērnu. Eņģelis atbildēja, es esmu Gabriels, es stāvu Dieva priekšā. Dievs mani sūtīja ar šo īpašo tev veltīto vēstījumu. Tavas neticības dēļ tu nerunāsi līdz piedzims tavs dēls. Tā būs zīme, ka tas, ko es saku, ir patiesība. Tad eņģelis pazuda. Cilvēki tempļa pagalmā domāja, kas bija noticis ar Cahariju. Kad viņš pameta svēto vietu, viņš mēģināja pastāstīt cilvēkiem, ko viņš bija redzējis. Bet tieši tā, kā eņģelis bija teicis, viņš nevarēja parunāt, viņš varēja tikai rakstīt un mēģināt, izmantojot zīmju valodu. Drīz pēc tikšanās ar eņģeli Elizabete kļuva grūta. Dievs bija turējis savu solījumu. Un tad, kad bērniņš piedzima, visi vēlējās nosaukt zēnu pēc viņa tēva, bet Caharija atkal varēja runāt. Viņa vārds ir Jānis, viņš pateica saviem draugiem un kaimiņiem. 6 mēnešus pēc tikšanās ar Cahariju Gabriels aiznes labās ziņas vēl kādai, Elizabetes jaunajai māsīcai Marijai. Priecājies, Dievs ir ar tevi, Gabriels teica jaunajai sievietei. Marija bija pārsteigta, viņa brīnījās par šo svešinieku. Kāpēc viņš teica, Dievs ir ar tevi? Viņa kļuva nervoza un nedaudz izbijusies. Gabriels turpināja, nebaidies, Dievs tev dos dēlu. Tev būs viņu saukt Jēzus. Viņš būs pazīstams kā Dieva dēls un viņš valdīs pār valstību, kas nekad nebeigsies. Marija bija ļoti jauna un viņa domāja, kā tas būs iespējams. Kā viņai varētu piedzimt bērniņš? Dievs radīs tavu bērniņu, Gabriels teica. Tava māsīce Elizabete arī dzemdēs bērniņu. Dievam nekas nav neiespējams. Marija ticēja Gabrielam. Es esmu Dieva kalpone, lai tā notiek, kā tu esi teicis. Tad Gabriels devās pie Jāzepa vīra, ar kuru Marija gatavojās precēties. Viņš pateica Jāzepam, ka Marija dzemdēs bērniņu, Dieva dēlu, un Jāzeps ticēja viņa vēstījumam. Viņš būs Dieva dēla zemes tēvs. Tā ir žēlastība, apsolījums, ko Dievs dod par kaut ko, kas šķiet neiespējams. Viņš apsolīja Cahariem un Elizabetei dēlu, un viņš turēja savu vārdu. Viņš apsolīja dēlu Marijai un Jāzepam, un atkal viņš turēja savu vārdu. Dievs mums ir apsolījis sūtīt Jēzu atkal, lai mēs dzīvotu ar viņu mūžīgi. Dievs tur savus apsolījumus, un Jēzus nāks atkal.